Pats par to tā iesmēju, saka, tas ir tā kā tāds mēles mēžģis. Jā. Nosaukt visus titulus šīs dienas manam podcast ciemiņam varētu būt gari, bet es mēģināšu. Pie manis šodien ir ciemos Diāna Zande. Pirmkārt, čau tev! Čau! Nu, es tev varu piekabināt klāt tātad klīniskā psiholoģija, kognitīva behaviorālā terapeite, galu galā cilvēks profesionāle, kā tu pati raksti, darītāji un radītāji, kas man ļoti patīk. Nu, māma, protams, ja tu esi māma pieciem bērniem, tad droši vien to nevar nepieminēt. Un arī mūsu šīs dienas sarunas kontekstā. Un šobrīd arī pavisam jaunā statusā tu esi kā tāds svinīgs paziņojums 14. Saimas kandidāte. Kandidāte, kā tu pareizi nosauci šo te jauno statusu? Nu, deputāta kandidāte, deputāta jā, bet kandidāte. Es arī mūlst un putrojos dažbrīd. Jā, jā, jo es tieši domāju, ka es laikam jau tā kā vēl nevaru teikt politiķe, ja tu esi kandidāts, vai var? Tad, kad es kādreiz saku, nu, ka es neesmu politiķe, tad mani jau pieredzējušākie biedri saka, nē, tu esi politiķe. Mhm. Jo es esmu izteikusi savu politisko gribu, es esmu pateikusi, ka man rūp, un tas nozīmē, ka es esmu un patiesībā ir labi, ja mēs visi esam politiski aktīvi. Jā. Vai ne? Interesanti, ka man tieši šodien Instagrams izmeta atmiņu, ka mēs esam tikušās pirms 2 gadiem, nedaudz pārceltā laikam festivāla lampas pasākumā, kas notika Rīgā, jo bija pirmais Covid gads. Un jā, toreiz bija diskusija par Instagram mamām, un man jau toreiz, es zināju, ka es tev kādreiz uzaicināšu podcastu, bet, nu, zin kā, iet laiks uz priekšu, un kaut kā jau izrādās 2 gadi ir pagājuši, un beidzot es to esmu izdarījis. Man ir, zin kāda izjūta par mums abām, ka savā ziņā mēs esam līdzīgas, ka patiesībā ļoti noslēgtas un tādas, kuras nemaz neuzrunā citus tik vienkārši, bet tik līdz ir savā darbā, tā uzreiz nāk kārā un visu var, vai ne? Un ka varbūt šis lēnā iešana uz šo sarunu ir tieši tāpēc, ka neviena, ne otra tā kā nesadūšojās piezvanīt. Vai ne? Un jā, tā ir, tā ir. Bet, nu, droši vien, ka labi, ka tā, jo šo 2 gadu laikā, gan es, gan tu, mēs esam spēruši dzīvē dažādus soļus, ko varbūt kāds no malas varētu saukt par drosmīgiem, un nezinu, kādas pašām ir par tiem soļiem sajūtas, bet, nu, noteikti ir vēl klāt nākušas gan daudz tēmas, par ko aprunāties. Un par to drosmi es tev gribēju arī vaicāt, kas tev tavuprāt, tev pašai šķiet bijis tavs pēdējais tāds drosmīgais solis dzīvē, un vai tas sakrīt ar to, ko citi no malas tev saka, jā, Diāna, tu esi ļoti drosmīga, ka tu šo dari. Es varu teikt, ka pēc būtības, pēc dabas es esmu piesardzīga, un es pat teiktu visai nedroša, bet pirms es uzzināju šo teicienu baidies, bet dari, es baidījos un darīju, un man šķiet tieši tāpēc, ka es ignorēju savus bailes vai pārvarēju tās, es esmu darījis daudz drosmīgus soļus, bet laikam pat tiešām tas pēdējais lielais drosmīgais solis ir, ka es piekritu kandidēt 14. Saimā, un tagad, kad es to saku, man pašai joprojām ir druska tādas tirpiņas, tas ir drosmīgs solis, jo pirms 10 gadiem es teicu, ka es noteikti to nedarīšu. Man prātā nenāktu, ka es šo darīšu. Pirms 4 gadiem es jau diezgan skaidri sapratu, ka visticamāk tas ir tikai laika jautājums. Un šoziem man bija tāda, tā kā jau tāda vīzija, ka es to daru. Un tad, kad iebruka Ukrainā Krievijas karas palaiks, man šķiet, tas bija tāds izšķirošais solis, lai es skaidri apzinātos, ka jā, es eju un daru par spīti tam, ka šis nav drošs laiks šādiem lēmumiem. Bet jā, nu, var teikt, mana dzīve vienkārši ir pilna ar pārmaiņām, un dažas pārmaiņas ir tādas, kuras var uzskatīt par trakām, citas pārmaiņas, kuras var uzskatīt par drosmīgām, kādas par neprātīgām vai liekām, bet nu, tā ir. Mm. Jā, tu saki, šis nav drošs laiks, bet jā, tas jau tāds arī relatīvs jēdziens, jo kad tad ir tāds gana drošs laiks, un ja vispār par politiku runājot, tas vienmēr būs tāds, nu, tas vienmēr cilvēkiem šķiet kā kaut kāds tāds baigais tāds melnais bubulis, nu, par ko it kā
it kā mēs runājam, bet tomēr ir vienmēr kaut kāda tā negatīvā pieskaņa visam tam, visiem politiskajiem procesiem klāt. Un man uzreiz droši vien arī, es runāju tagad ar tevi podcastā kā ar cilvēku, neatkarīgi no tavas sociālā statusa un partijas, kurā tu esi, jo man uzreiz arī gribas pateikt, jo šis nav neviens sponsorējis un viss, jā, viss jā. Ir tīrs un jā, tas ir tāds uzreiz, ka ja tu nebūtu šobrīd Saeimas kandidāte, deputāte, tad man nebūtu nekas tāds jāsaka, vai ne? Mums nebūtu jātaisnojas. Jā, mums nebūtu jātaisnojas. Jā, mums nav, ir lēmumi, par kuriem mēs taisnojamies. Kad es iestājos augstskolā bakalaurā, tad man prasīja, un tev vīrs ļāva, un nenu galvenais jau, ja vīrs maksā, un tad man bija ik pa brītiņam tāds, jā. Man vīrs nevar atļaut. Vai aizliegt dzīvot savu dzīvi un pieņemt savus lēmumus, es ar viņu apspriežos un maksāju es pati. Ja, respektīvi, tas bija tāds brīdis, kad tā kā šķita paga, kas te notiek. Un, nu, tā kā jāpārstāv savus intereses. Un šobrīd ir līdzīgi, kopš es kandidēju, es saprotu, ka es no tāda sakarīga, jēdzīga speciālista, es pat gribētu teikt laba speciālista Latvijā, un visu mīlēta cilvēka, daudzu mīlēta cilvēka, tadā vienā dienā pēkšņi pārvērtos par noziedznieci, par, par cilvēku nīdēju, vakcinētāju, un bērnu kā tur smacētāju, un kas tik vēl ne, un es domāju, es esmu tas pats cilvēks, kas es biju, bet kā mēs piedēvējam uzreiz ļaunumu cilvēkiem, kurus taču mēs gribam, lai iet un strādā mūsu pašu labā. Tā viši. Jā, es tev arī gribēju jautāt, kā tu jūties ar to visu šobrīd un kas ir tas, ko tu paredzēji, kāda varētu būt cilvēku reakcija uz tavu jauno statusu un kas ir, varbūt bija kaut kas tieši negaidīts gan patīkamā ziņā, gan varbūt arī otrādi. Es jūtos ļoti smagi, man ir grūti. Un vienlaikus es jūtos, man ir misijas apziņa. Ja, un ja man būtu, ja man atņemtu misijas apziņu, es varētu dzīvot ļoti vienkārši un viegli un labi un ērti, bet man ir tas perpetuum mobile un droši vien tāpēc es daru to, ko es daru tos daudzos gadus. Tad tas ir tādas ambivalentas izjūtas. Tad noteikti mani pārsteidz, es jau minēju tas, ka patiešām daudz cilvēku vienkārši novēršas arī tie, ar kuriem es saprotu, ja es tikšu Saeimā un tās intereses, kuras es gribu virzīt, tātad bērnu un ģimeņu politika, ka tad pēkšņi tie cilvēki, kurš šobrīd kaut kur tā ir izšķibējuši perifērijā, pēkšņi būs man liela drauga un gribēs sadarboties, es to visu saprotu, un es esmu psiholoģis, viņš to redzu, jā. Tad tas, kas man patiešām nepatīk, un ko es kā cilvēks un kā persona nespēju pieņemt, ir zaņķis, ko cilvēki gāž viens pār otru, un vēl jo vairāk, ka šo zaņķi gāž varbūt nevis pretēju kādu spēku pārstāvi, bet tiešie konkurenti, un tad es domāju, kā mēs, ja mēs tiksim, kā mēs sastrādāsimies, ja tas ir. Un savukārt mani pārsteidz, un tādā ļoti pozitīvā nozīmē pārsteidz tas, ka ir cilvēki, kuri cilvēcīgi man jautā gan par partiju, gan par manām idejām un arī saka, es redzu tevī to potenciālu un viņiem nav nekāda vajadzība, ne man pielīst, neko tātad var teikt, no svešiem un pazīstamiem cilvēkiem var teikt, es saņēmu ļoti nu, tādu atkal plašas amplitūdes reakciju. Un šajā brīdī, es kaut kad arī Instagramā rakstīju, ka es šovasar esmu vienāka, Es tā kā esmu kopā, bet es esmu savā ziņā viena, un tad man ir ļoti jauki, ka man, protams, ir tas mans cilvēks un tie mani tuvinieki, kas, ar kuriem es esmu kopā. Nu, un tad kaut kur tur tālumā tāda migla, kur pazūd pārējie. Vai tevi neviens nemēģināja tā pierunāt, tomēr to nedarīt, vai tu nemaz tā neņem galvā? Un ja tu esi ieņēmis galvā, ka tu darīsi, tad tu darīsi. Ziņu man šķiet, ka man ir pirmkārt ļoti spēcīga griba. Es lēmumus nepieņem ātri. Es domāju, apdomāju, un dažreiz man ir tas analizes, paralizes, kā daudziem no mums. Bet tad, kad es speru
soli un sāku darīt, tad es esmu ārkārtīgi apņēmīga un spēju ļoti ilgstoši iet uz mērķi. Un, protams, man ir cilvēki, kas mani mīlot, ir man teikuši, ka nevajag, Diāna, nedari to sev. Un atrunā, es domāju, politiskie pretinieki ar visiem tiem epitetiem, ko man velta, vai ar šo patiešām Twitter komunikāciju, kas vienkārši ir spošs piemērs tam, kā cilvēki nedzird otru, kā cilvēki meklē, kur var piesieties, kā cilvēki devalvē tā vietā, lai vienkārši uzklausītu, pieņemtu otru, ka viņš drīkst izteikties un būtu korekti. Mm-hmm. Nu jā, pat man kā cilvēkam parastajiem, kurš pagaidām nav nevienā politiskajā apvienībā, bet es esmu kādreiz domājusi, un ka varbūt varētu nu, kļūt kaut kā tīšām politiski aktīvāka un varbūt kādā apvienībā pat iestāties, bet tas, kas attur tajā brīdī ir tas, bet kas nāks tam visam līdzi un viss tas tāds tas negatīvais uzreiz mazāk nāk prātā tas pozitīvais, kas varētu varbūt arī gal galā jauni cilvēki, ko tu satiec ikdienā un kolēģi, biedri, partijas biedri, kurus, ar kuriem tie iepazīsties un iespēja vispār kaut ko darīt un padarīt labāk, tas kaut kā uzreiz aiziet tā fonā. Bet tas jau laikam baigi atkarīgs no tāda cilvēka personības un nu, tad ir jābūt tai, kā tu teici, misijas apziņai pārāk. Un, tagad, Laura, kad tu runāji, es domāju par vēl vienu lietu. Es domāju, ka mums abām ir treniņš. Man bija 16 gadi, kad es nofilmējos, ja? Un no jau jā. Tad, nu, ja tad būtu Twitters, es domāju, ka es būtu vienkārši noēsta. Tajā laikā bija baumas, un arī baumas ceļoja un klīda, un mana tāda personiskā dzīve pazuda, jo uz ielas pie manis varēja pienākt jebkurš klāt, jebkurš varēja izteikt visu, ko par mani domā, un man bija pienākums klausīties un smaidīt vienalga, ko man tas cilvēks teica. Es iemācījos ar šo dzīvot. Nu, un vispārējā dzīve bija līdzīga, ka kāds varēja diskutēt par maniem dzīves lēmumiem, analizēt, un es domāju, ka tu arī šo esi piedzīvojusi, ka tiklīdz tu esi ar kaut ko izcēlusies. Un tādā labā nozīmē izcēlusies, tā tev knābi daudz vairāk. Bet tas ir treniņš, ka hei, to var izturēt un spēt iet uz savu mērķi par spīti tam, ka vārnas, lai noķērts, suņi, lai norejas, jā, tik un tā ir savu ejamo, dar savu darāmo. Jā, tev taisnība, tas ar laiku, arvien mazāk un mazāk tā vārna kniepšana sāp, jo, jā, es izmantošu to, ka pie manas tomēr ir arī speciālists ciemos, un ir septembris, un tas, ko es pati šobrīd jūtu līdz ar jaunā mācību gada sākšanos un arī apkārt, nu, tai pašā Twitterī redzu, ko citi vecāki jau pašā septembra sākumā raksta un dalās, ir tāds jau manāms sagurums, nogurums no rudens. Un tev kā mammai, kā es lasīju ar 30 gadu 1. septembra pieredzi, jā. Varbūt tev ir kāds padoms visiem tiem vecākiem, kas jau tiešām no vienas puses ir priecīgi par to, ka tā skola ir sākusies, jo nav visu vasaru jādomā, kur to bērnu likt. Un, ja paveicās, tad ir lauki, bet, nu, kuram vēl tās omas laukos ir palikušas, domāju, tas ir mazākais cilvēku procents. Bet, jā, no otras puses skola sāks, ir agrie rīti, ir varbūt kādam tur ir pulciņa jūra un ir pilnīgi citi atkal tādi dzīves izaicinājumi. Kā nepazust tajos un ko bez papildus D vitamīnu uzņemšanas cilvēks var darīt, lai nebūtu konstanti noguris. Jā. Nu, protams, šeit ir ļoti individuāli katras ģimenes situācija, jo varbūt ir ģimene, kurā ir trīs bērni, bet viņi ir ļoti mierīgi, rāmi, stabili un no rītiem labi mostas. Un varbūt ir ģimene, kurā ir viens bērns, kurš ir jūtīgs, trauksmēns un no rīta viņu pamodināt nevar un jebkuras pārmaiņas viņam rada ārkārtīgu spriedzi. Ja? Tātad nevienmēr bērnu daudzums to nosaka. Mm-hmm. Es gan negribu teikt, ka man ir bijuši 5 viegli eksemplāri. Man pateicoties jaunākajai, ja es esmu temperamenta pētnieks,
zinātniece, un es domāju arī zinātņu doktore, un man patiešām interesē ļoti daudz šīs tad bērnu neirobioloģiskās iezīmes, bet viena no pamatlietām, ko es gribētu teikt, samazinām gaidas no sevis, tātad kas man ir kā mammai jāizdara, un patiešām to latiņu nolaižam tādu realistisku, ka mūsu kā vecāku uzdevums ir aizgādāt bērnu uz skolu, atgādāt atpakaļ un pāris pulciņu, nevis jūra ar pulciņiem. Jā. Nu, noņemam tos jūras nost. Viņi izaugs un viņi būs konkurētspējīgi un viņi būs laimīgi arī bez visām miljonas nodarbībām, iespējams pat laimīgāk, ja viņiem liks mieru un ļaus padauzīties un pašiem padarboties. Nākamais noņemt gaidas no bērna, ka viņam ir jābūt labākajiem klasē vai jāmācās noteiktā skolā ar noteiktām sekmēm un jābūt. Ja? Un arī patiesībā no saviem partneriem, no dzīvesbiedriem, no tiem apkārtējiem noņemt šo te spiedienu, kā kam ir jābūt. Nu, un pirmā lieta, es gribētu teikt tā, nu, ja mēs līdz šim, teiksim, ejam uz manikīru, nezinu, nu, divreiz mēnesī, nu, hopsējam vienreiz mēnesī. Ja tad noņemam nost lietas, kuras realitātē, ir liekas daudzreiz, bet mēs ar viņām ņemamies. Nākamais, kā ikvienā krīzē, un tad, kad bērni ir mazi vai viņi daudz ir mazu vecumu starpību, tad tā ir tāda krīzes situācija, ja mēs esam izdzīvošanas situācijā savā veidā. Un krīze prasa vienu ļoti vienkāršu lietu – koncentrēties uz tuvāko laiku. Tātad šodien. Rītdiena, nevis kas būs pēc mēneša, kas būs Ziemassvētku. Ziemassvētki ir tālu. Šobrīd, kad man māma prasa, nu, kad tu varētu pie manis atnākt nākam nedēļ, es saku, mamma, es nezinu, ko es darīšu rīt, Klau, es tikai rīt, es tātad par rītdienu, es Jā. Vairāk neko nezinu. Ja tātad tuvākais, ja? Tad, kur vien var kārtīgi izsmieties un izķiķināties un pamuļķoties un izņemties, un te, miļie vecāki, atceramies par seksu. Mīlēšanās ir labs stress un izlādes paņēmiens. Latvija klausās Diānus, bet jā, mēs diezgan bieži tad savstarpējās attiecības atstājam novārtā, tad, kad bērni iznāk priekšplānā, jā, bet pamīlējamies, pakašķējamies, pasmējamies un pat tiešām es teiktu, ka miegs ir numur viens, tātad atstājam miegu kā pirmo resursu un ja kaut ko nepaspējam, štrunc Diāns Zāns aforisms, lai aizaug māja ar ķērpjiem. Nu, lai aizaug, ja, lai ir primitīva dzīve, ja es gribētu teikt Jā. Primitīva dzīve, un ja mums ir pēc iespējas primitīva dzīve, mums ir vairāk resursu, mēs varam drusku uzlabot to dzīvi, bet ja mēs sākam to augsto standartu, tad mēs nokrītam līdz tam primitīvam, tad gan ir grūti. Jā, es ļoti ceru, ka vecāki un cilvēki šo klausās arī to ņems vērā un daudz no tām lietām es mēģinu īstenot, jo tīri fiziski tu jau saproti, ka tu nevar visu izdarīt, jo tad tu, nu, tu jebkurā gadījumā tas fiziskais pārgurums un emocionālais vienā brīdī ņem virsroku un vakardien vēl es arī liku bērnus gulēt un domāju, ka nu tik es vēl iešu pēc tam tur trauks kārtot un ko, un es vienkārši aizmigu krāslā un sapratu, nebūs. Nu tas jā. Ir, nu jā, tu saproti, ka tu nevari visu un visu tās lietas, ko tu minēji. Un tas, kas ir, nu kādreiz ik pa brītiņam ir tā sacensība, kurai paaudzē, tad bija grūtāk un vieglāk, un es uzreiz gribu teikt, pārstāsim šo, ja. Mhm. Sevišķi, kad man nu, 30 gadnieki vecāki stāsta, kā bija padomju laikā, tad es tiešām atļaujos teikt atvaino, vai tu tur dzīvoji, ja. Un tā kā man ir 3 padomju laika bērni jā. Un 2 tā teikt brīvu valsts bērni. Tad es varu teikt tā, katrā laikā ir citas problēmas. Ja, ir kaut kas, kas ir vieglāk un grūtāk, bet kas pat tiešām ir šī laika vecākiem grūtais, ir tas, ka mēs paši uzliekam ārkārtīgi augstas prasības un, pret sevi un salīdzinām sevi ar kaut kādiem nereāliem, fantastiskiem Instagram kontiem, kur ir ielikts, protams, tikai skaistais. Un sevi ļoti šaustam par to, ja kaut kas neizdodas tajā elegantajā izskatā. Nu, mēs gribam dzīvot tā, kā visu mūsu dzīvi būtu žurnāla vāks. Bet tā tas nav. Mēs visi pamostamies ar aizķepušām acīm, jā, un zobi nav izmazgāti, un bērniem ir netīrs drēbs, un nav izpildīti mājasdarbi, un tad ir cīņa par to, lai viņi beidz karot. Un tā ir tā normalitāte, un vienkārši pieņemam. Nu, tā viši ir, bet labā ziņa ir. Viņi izaug. Jā, es ticu tev ir pieredze ar to. Bet
es reizes domāju, nu, no kurienes tās nenormālās ekspektācijas, kāpēc, jo, jā, pazīstama sajūta, un tad ir tā, ja tu kaut ko atmet, es nezinu, to pulciņu, piemēram, ka tu, es esmu atmetusi, es zinu, ka es neizvadāšu uz, nezinu, futbolu otrajā Rīgas galā trīs reizes nedēļā, nu, es saprotu, ka es to, nu, nē un viss, un... Bet vienalga uznāk tā mazā tā vainas apziņa, kad nu redz kā, nu, es šito nevaru, un no kurienes tas nāk, nu, tas droši vien arī ļoti individuāli, bet varbūt ir kaut kādas kopīgas iezīmes. Nu, viena no galvenajām lietām šīs te augstās gaidas pašam pret sevi pat tiešām ir jāmeklē savā ģimenes, izcelsmes ģimenē, un tas sākas ar to, ka mūsu vecāki, prasīja. Un kāpēc tu nevarēji drusku labāk? Kāpēc tu nevarēji pacensties? Istabi ir kārtīgi, bet paskat, skapis nav sakārtots. Nu, vajadzēja papūlēties vairāk. Tātad nekad nav labi. Tie, kas ir bērnībā gājuši sportā vai mākslā, tur jau a priori, ja visu laiku sacensība nekad nav gana labs. Respektīvi, ja mēs augot nedabojām sajūtu, ka hei, tagad ir forši un tagad es esmu pelnījis saldējumu atpūt un es esmu labs arī tad, ja man nav teicamas sekmes. Ja mums ir tikai šis te iekšēji, nu, ka mēs esam dzīti, tad kur ir ķēza? Mēs sen jau dzīvojam un labi kārtojam savu dzīvi un mums ir lieliski sasniegumi. Mēs neesam apmierināti. Mēs joprojām mammai mēģinām pierādīt mīlu man, es esmu labs, es ar visu tiek galā. Un tad šo... Ir tā kā ļoti jācenšās ķert un teikt, paga, kurš nosaka standartus manā dzīvē? Un vai tiešām mani bērni izaugs nelaimīgi, ja viņi nebūs tajā futbolā? Varbūt, ka viņi izaugs laimīgāk tieši tāpēc, ka viņi būs varējuši dauzīties ārā pagalmā, ko starp citu tie laimīgie padomi laika bērni darīja, ja? Tas bija riktīgs radošums. Mēs ņēmāmies pa pagalmiem, trakojām, alējāmies, ņēmāmies un vecāki mūs vakaros ieķeksēja istabā ar melnām kājām un viņi uztraucās par tām netīriem kājām. Mani netīrs kājas nesatrauc. Jā, tā kā iedot to, iedot arī tam bērnam brīvību. Jā, un zināt, ka, protams, būs, kad iesim uz operu vai uz kafejnīcu vai, vai kaut kur, tad mēs viņus sapucēsim. Normāla bērna dzīve ir Ir normāla bērna dzīve. Tas sanāk, kad ir tāda, ir bišķiņ jāapstājās un apzināti sev jāpajautā, kāpēc es to visu daru. Un jā, varbūt kādam izdodas labāk uz to atbildēt, vai kāds skrien tālāk savā ritenī, bet tas tā jau tad ir atkal katra paša atbildība. Jā, un skrienot, mēs neieraugam to, kur esam. Tas ir līdzīgi tā kā braucot milzīgi tālus ceļa gabals savu Eiropai, manuprāt, ir ļoti būtiski apstāties mazās vietiņās, vai ne? Un līdzīgi ar bērnu, ka mēs, tad, kad sāks rāpot, tad, kad celsies kājās, tad, kad ies dārziņā, tad, kad ies skolā, un es atvainoju, ja to turpinu, tad, kad būs pensijā, mēs visu laiku gaidām kaut ko tad, kad būs, un nepamanam to, hei, vēl nerāpo. Cik forši. Vēl neiet dārziņā, vēl ar mani, cik jauki. Vēl nav skolnieks, ne, nu drausmas, kur lai viņu grūž vasarā, bet cik forši, ka viņš vēl nav, ka viņš vēl ir šajā vecumā, ja, un nu piedzīvot to, kas ir tagad. Jā, nu te mēs varam atgriezties arī pie tādiem pavisam maziem bērniem, jo mēs runājam jau, nu, jau par tādiem skolas vecuma bērniem, kas nu, man ir aktuāli, kā 6-gadnieku un 9-gadnieku mammai. Bet tieši nesen man dēlam bija dzimšanas diena, un es skatījos vecās bildes, nu kā jau pirms dzimšanas dienā, starp citu, tu vēl to dari? Vispār nepārāk, bet mums ir katram bērnam fotoalbums, un tad, kad sākās tiešām šī te digitālo fotogrāfiju ēra, tad arī mums ir lielais haoss ar šīm fotogrāfijām, un man vecākais dēls ir fotogrāfs, un viņa skaistākās dāvanas man dzimšanas dienās ir viņš dāvina reālu fotogrāfiju albumus. Ja? Un tad tos gan es šad un tād pastos, bet bērnu albumus, nē, bet mēs atceramies, mēs viņu dzimšanas dienās atceramies, kā viņa auga, viņu vārdus,
brīnišķīga, sevišķi tad, kad viņa kļūst 18 gadīgi, tad ir brīnišķīgi. Ak, Dievs, es saprotu vecāki, kas man klausās, viņiem šķiet, ka tas nekad nepienāks. Nē, nē, klausās arī tādi, kur bērniem ir jau 18. Tad, te, ka mums jaunākiem bērniem bija 18 gadi, mums bija lieliska atrakcija, mums bija... Vārdnīca Kārlis latvieši un Katrīna latvieši, un tad bija jāmin, kas ir tifīte, piemēram, vai ne, jāmin tie vārdi, ļoti, ļoti interesanti, un tie, kas klausās mūsu šobrīd un kam ir maziņie bērni, pierakstiet šos burvīgos jaunvārdus, jo aizmirstās. Jā, bet tad stāstu turpinu par to, kā es skatās tās fotogrāfijas, un, un tad vien, nevis vienmēr, bet ir kaut kādi brīži, kad tu skaties uz to bildi, kur, nu, esmu es un mans trīsgadnieks un, un zīdainis, un paliek nedaudz sevi žēl ar tādu, ka tas ir ļoti jauks brīdis, bet tu... Tu jau redzi to visu arī grūtumu, kas tam ir apakšā, un arī tagad, nezinu, es dzīvoju netālu no Meža parka, un mēs mēdzam tur pastaigāties, un tad ir tie brīži, kad tu redzi iet mamma vai tētis ar, ar to bēbīti, kurš nevis sēž ratiņos, bet rokās un kliedz, un tad gribas viņu... Nu, samīļot un pateikt, tas ir pārējoši. Protams, ne, es vešiem cilvēkiem tā klāt un nemīļoju, bet vismaz ar acu skatienu tu, tu tā kā novēli to izturību un, un sapratni vēl tam cilvēkam. Un nu, tālākam ir tad tā atgriežoties pie tās misijas apziņas tavas, tie vecāki un tie bērni, vai ne? Es domāju, ka savā ziņā tā mana misija ir cilvēks, ja, un viņa tāda psihoemocionālā labsajūta, un es ļoti domāju par nākotni, lai tie cilvēki, kas dzīvos nākotnē, lai viņi būtu priecīgi un laimīgi. Mēs nevarēsim viņiem piešķirt laimi, mēs varam palīdzēt viņiem jau no dzimšanas augt ģimenē, kurā vecāki ir. Kaut cik apmierināti viens vecāki, kuri jūt, ka par viņiem kāds rūpējas un ka šīs rūpes ir nevis tikai tad, ja viņiem ir naudiņa, par ko rūpes nopirkt, bet ka šīs rūpes emocionālā palīdzība vai, vai sociālā palīdzība vai arī varbūt kāda konsultatīvā palīdzība, ka viņi vienkārši var saņemt. Un tas ir tāds, nu, tādam labam ģimenes un labam bērnu startam. Man šķiet, ka nav nekā svētīgāk, kā ieguldīt Jā, ko sauc par prevenciju, strādāt, ieguldot labus pamatus, jo tad uz tiem pamatiem var tālāk veidot to dzīvi. Jā, un par, nu, šis, šī ir tāda mana misija, jo kopš man piedzima piektais bērns, nu es taču atceros to, ka es pati pieteicos kļūt, par, es teicu, es gribu kaut ko darīt brīvprātīgi, un tad es biju pirmā brīvprātīgā zīdīšanas konsultanta Latvijā, un mani nezināja, kā nosaukt, jā, un tad es gāju, runāju ar mamām, dalījos atbalstā un, un savās jau tajās praktiskajās zināšanās. Un, nu jā, un tagad es esmu nonākusi savā ziņā turpat, bet pilnīgi, pilnīgi citā līmenī jau. Tev arī tavā praksē tu noteikti sastopies ar, ar jaunajiem vecākiem, topošiem vecākiem un arī galu galā. Tu esi māmiņu klubā, es nezinu, vai tu esi skaitījis, cik nodarbības novadīs. Jā, lekcijas. Visus gadus, un es esmu viena no tām pamat lektorēm bijusi, jā. Jā, un kā, nu kā tu redzi šobrīd topošos vecākus no malas? Jā, skaidrs, tu redzi tikai tos, kas atnāk reāli arī samaksā naudiņu vai ne, un, un, un es nezinu, vai tev ir pieredze arī vadot es, kaut, kaut kur citur. Ir ļoti daudz, es esmu sociālos projektos arī bijusi, un arī mana disertācija jau bija, ja gan topošie mama un tētis grūtniecības pēdējā trimestrī, kad bērniņam 3 mēneši un 6 mēneši. Jā, tātad, ja mēs domājam, ka vecāki ir tāda viena amorfa masa, tieši tāpat kā varbūt sievietes vai vīrieši vai novecojuši, nobrieduši cilvēki, tad tas tā nav. Katrs cilvēks nāk no savas ģimenes, no savas pieredzes un, protams, arī no kaut kādas vides. Un, protams, vecāki ir tā kā nedaudz sadalāmi vai sadalās paši, gan pēc dzīves vietas, kas bieži nosaka viņu iespējas vai ne, un skaidrs, ka Rīgā iespējas ir vairāk nekā kaut kur ārpus Rīgas, kur nav transporta, un tās naudiņas transportam nav.
Nu, sadalās, protams, arī pēc izglītības līmeņa un motivācijas, jā, un nav tā, ka tie, kas ir augstāk izglītoti, vienmēr ir motivētākie, bet bieži, protams, ir, viņiem ir atkal vairāk informatīvo iespēju nekā varbūt cilvēki ar zemāku izglītību, un viņi varbūt vienkārši pat nezina to, ko viņi varētu saņemt. Un tad, protams, ir vecāki, kuri ir nākuši no tādām ļoti komplicētām sociālajām pieredzēm, un viņi, diemžēl, nemāk citādāk dzīvot, kā tikai tādu veidu, kādā viņi ir dzīvojuši. Un atkal, tad viņi gan gaida bērniņu citādā, gan arī mazulis aug citā vidē. Un, teika, un es vēl nepieminēju ļoti daudz dažādas citas situācijas. Es šeit runāju vecāki, bet ir ģimenes, kurās ir tikai mamma, vai ģimenes, kurās mamma nomirst un ir tikai tētis, un tad ir ģimenes, kurās vecāki neaudzina bērniņus, bet ir vecvecāki, kas audzina vai audžu vecāki, un ka ļoti daudz un dažādi ir šie te ģimeņu modeļi, kas uzņems rūpes par mazulīti. Un, protams, man gribas novēlēt, lai visiem bērniem ir tāds pietiekami labs, nevis tur kaut kāds cukurs, jo starp citu pāraprūpējošās, hiperaprūpējošās ģimenes, tas ir tikpat nelabi, kā ka tā aprūpe ir par maz, vai ne? Bet, jā, mēs noteikti esam ļoti ar tādu plašu amplitūdu tajā veidā, kā mēs varam audzināt savus bērnus vienā ļoti mazā zemītē, Latvijā, vai ne? Tu arī nebaidies teikt, ka tev ir plāns, es nezinu, vai tev vienai vai komandai, bet diezgan konkrēti arī es teikusi par to 1000 dienu programmu, kas būtu atbalsta sistēma topošiem jauniem vecākiem. Tas 1000 dienas, tas ir dzirdēts ne tikai šajā kontekstā, ne, nu vispār par bērniem, jā, bet gan tur 1001. Dienas kā uzturs svarīgākais ir, gan tur vēl kaut kas, un kas tas tad ir īsti par to posmu, un kāpēc tas ir tik svarīgs, ka ir vērts uzsvērt tās 1000 dienas? Zinām, man laikam jātais tāda atkāpa. Tad, kad es nolēmu kandidēt, es, protams, man politiskā pieredze tāda, nu, aktīva nav, es esmu NVO bijusi, es esmu debes manākom valdēja visu šo laiku un arī dažādās profesionālajās organizācijās, bet man bija skaidrs, ka ja es kandidēju, tad es nāku ar savām prasmēm, kompetencēm, interesi un to, ko es esmu jau attīstījusi šos daudzos gadus, un tad tas bija doma par psihisko veselību. Bet tad visu laiku man kaut kas bija tāds, bet kas varētu būt vēl tāds tā kā precīzāks? Un tad nāca šī, es domāju, tiešām ļoti vērtīgā ideja par programmu 1000 dienas, kas ir gan Pasaules Veselības organizācija šo programmu iesāk un UNESCO, un tas ir nevis tāda programma kā BA programma, piemēram, ja ko mēs zinām 10 reizītes izēju, un ir jo vārds programma, mums ar kaut ko tādu BA iztulkosim. Bērnu emocionālās audzināšanas programma vecākiem, kuriem ir bērniņi no piedzimšanas līdz 7 gadu vecumam, un kura 10 soļos māca vecākiem par būtiskākajiem ar bērnu attīstību un audzināšanu saistītajiem jautājumiem un palīdz viņiem kļūt tādiem foršākiem, priecīgākiem vecāku lomā un bērniem līdz ar to laimīgākiem. Esmu izgājusi. Jā, un es esmu vadītāja. Jā, un tad šī te 1000 dienu programma, tās mērķis patiesībā ir dot visiem bērniem vienādas iespējas jauno paša dzīves starta. Un daudzās pasaules valstīs, protams, sākot jau ar turīgākajām, šī programma jau strādā vai tiek ieviesta, jo tas ir relatīvi svaigs koncepts, tas nav kaut kas, kas 30 gadus jau darbojas, nu pat arī Gaunijā jau sāka par šo te domāt, un tāpēc vien man šķiet, nu hallā, varbūt mēs kaut kur Latvijā vienreiz varam būt līdzās Igaunijai, nevis astē vilkties, vai ne? Nu lūk, un tad tā pamatideja ir tas, ka ir jāapkopo palīdzības iespējas, kuras valstī ir, nu te jau es tad runāšu par tā kā Latviju, ja, ka palīdzības iespējas, kuras ir, bet kuras ir tā kā tādas fragmentētas, jo ļoti daudz dažādas NVO katra savā veidā palīdz vecākiem, katra savā laikā, savā vietā ir daudz dažādu projektu, ja, bet nav tā, ka ģimene, kura gaida bērnu, saņem garantēti šo un vēl šo pakalpojumu vai atbalstu, ja, tas ir, vai man laimēsies būt tajā vietā, kur tas projekts strādā, un tad šis ir tāds universāls
universāls pakalpojums, ja, kas sākas jau ar bērniņa gaidīšanas laiku, un pasaulē jau runā, ka vispār tajai programmai būtu jāsāk jau jāsāks pirms vecāki kļūst stāvokli, respektīvi ar veselīgu jā, plānošanu. Ideālā gadījumā, tas būtu ideālā. Jā. Un tad ilgst līdz bērniņam ir apmēram 2 gadi, un atkal jau Lielbritānijā runā par to, ka būtu līdz 5 gadiem. Tas es saku, ka arī līdz 7 un 9. Tā pamatlieta ir tāda, ka tajā laikā, kurā bērns ir mājās un kurā viņa attīstību parasti, attīstība notiek drusku tādā ēnā, ka speciālisti profesionāļi neredz, kas notiek ar bērnu, ar ģimeni, un tās problēmas, kuras varētu atrisināt agrīni, sekojot šai ģimenei un atbalstot viņu, palīdzot, piemēram, ja mazulim ir miega problēmas, kas notiek ar vecākiem? Vai ja mammai vai tētim vai abiem ir pēcdzemdību depresija, kas notiek ar vecākiem un kā tas ietekmē mazuli? Un ja šo te fiksē laicīgi un palīdz vecākiem risināt tās viņa grūtības, tam bērnam rodas mazāk problēma potenciāli. Un tad viņš jau uz skoliņu vai uz dārziņu vai uz silīti vai pie auklītes, viņš var aiziet tā kā stabilāks. Ja var teikt, šī programma ir tā, palīdzēsim bērniem sākt dzīvi vislabākajā veidā, caur atbalstu viņa vecākiem. Un tad tur ir tik daudz to ideju, kādas ir šīs konkrētās palīdzības formas, bet tas jau ir jādomā. Jā. Man, protams, galva ir pilna, jā. Jā, jo es esmu jau salasījusies Islandes programmu un Francijas jā. Un Anglijas. Pastāsti arī, jā, jo ideja forša, bet nu, skaidrs, mums šobrīd nav tāda gatava programma, tavā galvā ir idejas, bet kāds ir kaut kāds citu valstu piemērs, kāds reāli notiek? Nu, piemēram, ir piemēri, un tagad es minēšu no dažādām valstīm, bet neminot tās valsts. Piemēram, tad, kad ģimene stājas grūtniecības uzskaitē, ka viņi saņem informāciju gan par grūtniecību, gan par dzemdībām no viena avota. Tātad mēs, piemēram, ar tevi satiekamies, un tu nāc pie manis, un es esmu tā atbalsta persona, kas palīdziet caur visām grūtībām, piedavām arī pastāstot gan par sociālās palīdzības iespējām vai sakojot arī tādām emocionālajām vajadzībām vecākiem. Optimāli, protams, ka arī dzemdē, jā, ar to pašu jā. Vecmāti. Tad mājvizītes, kas mums Latvijā ir bijušas, bet šobrīd nestrādā, un tad, kad tās bija, tā patronāžas vizīte, tad pārsvarā tā arī bija orientēta tā kā uz bērniņa aprūpi, jā, paskatīties, vai bērnam viss kārtībā, vai viņš ēd vai pieņem svarā, bet ka šī mājvizīte ir orientēta uz ģimenes vidas izpēti un sapratni, kā jūtas vecāki, vai mammai nav kādas emocionālās raizes, tētim vai nav emocionālās raizes, kā viņiem izdodas ar barošanu vai mazulīts guļu, vai nevajag kādu atbalstu šeit miega jautājumā, vai ir, var būt kaut kādas grūtības ar piesaistes veidošanu, jā, kur mammai varbūt neveidojas attiecības ar mazuli, kas taču ir tik ārkārtīgi svarīgi. Varbūt ir kādas partneru attiecību grūtības, un šeit es stāstu diezgan daudz viskaut ko, ja, bet tās lietas nav tik komplicēti, atklājamas, ja seko noteiktām schēmām, ja mēs diezgan ātri varam sajust to, ka, piemēram, un redzēt, ka mamma, piemēram, neprasmīgi ņem rokās mazulīti, ja, tur nav jābūt profesoram, lai to redzētu, tā kā šis arī neprasmīlzīgs līdzekļus. Un tad, protams, sekojot mazulim tāpat, virza šo bērniņu vai šos vecākus tajā virzienā, kurā vajadzīgs, piemēram, ja mammai ir šī pēcdzemdību depresija, tad viņai ir atbalstu grupas. Es dzirdu klausītāju, saka, jā, pie mums nav psihologi, bieži, debes man jau mēs jau šo darījām, jā, atbalsta grupas jaunajām mamām, kurā senā kopā 10 mammas un ir viens profesionāls uz viņām. Tātad sabiedrībā balstītie pakalpojumi ļoti daudz, jo šī ir tā lieta, ko es dzirdu šobrīd saistībā ar šo programmu, jā, kur jūs dabūsiet līdzekļus, un tas daudziem cilvēkiem izskatās, ka tagad būs, nezin, kas jābūvē, ja, bet pēc būtības jāapvieno tie resursi, kas jau ir, jāpārkārto resursi, un gal galā vienkārši politiķiem visiem jāapzinās tas, ka hei, mūsu valstī, cik ir dzimstība 17 000 ar pus, tas mums visiem ir prioritāte. Un mums ir svarīgi, lai tie vecāki gribētu laist bērnus pasaulē. Un ne jau naudas dēļ viņi to dara. Ja?
Un atkal, kā es iedegos. Nu, bet tava tēma. Vai ne? Un, ja es lasu, tad vēl viena ļoti svarīga lieta, kā tas notiek pasaulē, un tas arī ir, kāpēc nevar paņemt, piemēram, Islandes programmu vai Lielbritānijas programmu, tāpēc, ka ir jāizpēt, kas ir vajadzīgs mūsu mamām, mūsu tētiem. Un, ja mēs lasam mammu un tētu, nu, sevišķā mammu fórumus, tad par ko mammas stāsta? Nevis par to, ka viņām pietrūk naudiņas, nu, tas ar, protams, ir, bet gan par to, ka pret viņām izturējās raupji, vai viņas neuzklausīja, vai tad, kad viņas teica, ka es jūtos slikti, man ir depresija, tad man atbildēja vairāk atdiet un priecājieties, ka jums ir vesels bērns, ja? Kad es lūdzu par zīdīšanu paskaidrot, tad man teica, dod pudeli, vai arī teica, kā tu nebaro ar krūti, ja? Tātad pēc būtības vecākiem pietrūks tieši šis emocionālais atbalsts. O parasta cilvēciska laipnība, un laipnība nemaksā naudu, vai ne? Tā ir izvēle. Tā kā, jā, no šīs lietas, un, protams, tad es te runāju drusku par to universālo piedāvājumu, kāds varētu būt šajā programmā, ja tātad fiziska palīdzība ar handlingu vai ar, nu, to pašu vanošanas mācību, jo visām mamām tas nav skaidrs, vai ne? Vai informāciju par bērniņu attīstību, gal galā informāciju par kontracepciju arī šeit iekļautos. Bet arī tās mērķētās programmas, ja, tā, ja vecākiem piedzimst mazulis, kas ir priekšlaikus dzimis, vai ja vecāki ir ar kādu, paši ar kādu diagnozi, kuras dēļ viņiem ir grūti rūpēties par mazulu, tad nedaudz pieskatīt šos cilvēkus. Tas nav, ka viņi tagad ir leipatrijā, bet nedaudz pieskatīt, ka kāds te ir, kurš mūs redz ņem vērā, un ka piedevām tā visu tā lieta, ja, nu tas bērna failiņš, viņš nevis izšķib tur, bet ka viņš krājās, un ka tas ir tā kā tāds kamolīts, kur uzdinās, ja nevis tāds konfetī, kas izbirstas visām pusēm. Protams, un domājot arī par to atbalstu, un atsaucoties uz to mūsu tikšanos pirms diviem gadiem, es atceros, ka es arī dalījos, toreiz biju par ko speciālisti var mācīties no Instagram mamām, ir šeit diskusijas nosaukums, un es arī dalījos ar pieredzi, ka man kādreiz nepazīstami cilvēki, vecāki rakstīja vai uzdod kaut kādus jautājumus par tēmām, kuras būtu jājautā teorētiski speciālistiem, un tad arī rodas tas jautājums, vai tas speciālists, nu vai nu nav, vai viņiem nav bijis pieejams, bet nu teorētiski būtu jābūt, vai tā uzticēšanās atkal ir vairāk pilnīgam svešiniekam, kas tur ar Instagramā ir it kā garām ejot. Un vai tas arī ir kaut kāds izaicinājums šobrīd, ka tā informācija tiek sagrābstīta viss kaut kur, un nav tad tā vienotā kopējā, bet katrs paņem no kurienes grib, un vai tā ir pārbaudīta. Tagad pie tam Rebaltika, vai ne, ir filma par karmas latviešiem. Es nezinu, vai tur būs arī kaut kas par vecāku tēmu. O, tur vajadzētu. Pagaidām vēl nav bijis, bet vispār arī būtu vērts, vai ne, paskatīties. Es domāju, ka tu droši vien zini kaut kādas avots, no kuriem mēs varam nesaukt vārdos, jo varbūt arī mēs nezinām visus, bet no kuriem tad tie vecāki sagrāvstās to informāciju, un vai tā galu galā ir tā labākā tam bērnam un pašiem vecākiem, vai nē, vai tu esi redzējusi, nu, varbūt sekas tam, tai sagrāvstītajai informācijai. Jā, un atkal tā kā es strādāju ar sākumu, jā, bet es dažreiz saku, Dianu Zandi nevar klonēt, ja es esmu ar noteiktu skaitu vecākiem, bet es minu internetu, kā vai šos sociālos tīklus, es saku, ka tā ir tāda interneta miskasta, kurā ir pērlas, bet diemžēl jūs neesat speciālisti, lai saprastu, kas ir pērla un kas ir mēslu bumbiņa, un lielākā daļa no jums atgramo mēslu bumbiņas, domājot, ka tas ir kaut kas ārkārtīgi labs. Un man tas piemērs ir pavisam vienkārši, lai arī jūs klausītāji nejustos noniecināti, ja sekojat internetā kādam, ka jūs noteikti savā profesijā, savā profesionālajā jomā, kad jūs lasat kādu rakstu internetā, jūs uzreiz saprotat, vai tas ir labs, vai tas ir kaut kas
pilnīgi garām. Bet par bērnkopību jūs to nezināt. Tur atkal speciālisti ir, ja, kas izšķir, oj, šis ir galīgi nederīgi, bet to jums ietirgo. Ja, labs mārketings daudziem ir pamatā. Un citā arī ir svarīga lieta, ka bieži vien ļoti nekvalitatīvs pakalpojums ir ārkārtīgi elegantā mārketinga iepakojumā. Savukārt ļoti kvalitatīvs pakalpojums, viņš ne, nu, es netērēju laiku mārketingam, jā. Ja es vienkārši strādāju, es daru savu darbu un esmu klusa. Bet tātad tā ir lieta, kas ir, par ko es raizējos, ka vecāki dara tādu veido tādu kompotu. Ko tas nozīmē? O, no šī cilvēka es paņem šo, no tā es paņem šo, tad man ir vēdiskā pieeja, tad man ir eko pieeja, tad man ir drusciņi vēl tāda un šāda un vēl kaut kādu. Un tad tas ir tā kā rosols, kurā ir saliktas daudzas labas lietas, bet galīgi nederīgas kopā. Nu, piemēram, nezinu, tur ir marināts gurķītis ar diļu sēklām, ar vislabākās kvalitātes goškrāsām, ar skaistajiem atgriezumiem, dzīpariņiem, No kaut kādiem adījumiem, kurus es vēl gribētu kaut kur likt. Vecmāmiņas dzintara krellītes, kas man ir mantojumā. Var sakot, katra tā lieta atsevišķi ir ļoti laba, bet kopā tas ir ārprāts. Ja? Un ka, tas, kas ir audzināšanā, kas ir ļoti, ļoti svarīgi audzināšanā, tad, kad mēs bērniņu audzinām apzinoties, ko es daru un kā šīs manas darbības ietekmēs viņu ilgtermiņā, un ka šī audzināšana ir kaut kāda noteikta sistēma kopumā, kas dara noteikta... Paņem mikrofonu tuvāk. Noteiktā vidē, jā, noteiktā vidē. Tad tas ir jau vieglāk, bet tad, kad ir šis rasols ar tādu nekonsekvenci un bieži vien tādām ļoti pretrunīgām lietām, ko vecāki mēģina sabāst vienā bērnā, tad sākas ļoti, ļoti liela putra. Un vēl tas, ka patiešām, ja mums kaut kas šķiet ļoti jauks šobrīd, ka ir jābūt arī diezgan prasmīgam saprast, kā tas, ko es šobrīd daru labu, nu, to jauko, kā tas izpaudīsies pēc 10 gadiem. Piemēram, nesen man bija viena saruna, kur man prasīja, ka tāda esot modē, ka vīru vispār padzen projām, jā, līdz tiem 2 gadiem. Nu, ne padzen, bet vārds sakot, sieviete ir tikai ar bērnu, un tas tētis viņam vispār pirmajā gadā nav vajadzīgs. Jā, ir ciltis, kurās tā ir kontracepcijas metode. Jā. Piedzimst bērns, sieviete saiziet mežā, un tur 3 gadus klimst, jo citādi viņas ātri palikt atkal stāvoklī. Hallo, bērnam no šī pat tiešām nekāds labums nav rietuma kultūrā, ja? Un tad man ir jautājums īstermiņā, tu iegūst šo ārkārtīgo varu pār bērnu un sajūti, ka tu esi viņam super, ilgtermiņā tu sagrauji partnerattiecības un tu iemāci bērnam, ka sevišķi viņš ir puika, ka pirmajos dzīves gados nav jābūt klāt savam bērnam. Vai arī, ja es viņu visu laiku turu sev klāt un baroju ar krūti līdz 5 gadiem, pasakiet man kaut vienu, pamatojumu, ka pēc līdz 5 gadiem bērnam būtu jāēd krūts, ja? Jo uzturs viņam jau ir cits tajā laikā, emocionālo tuvību viņam tajā laikā jāsaņem pilnīgi citā veidā. Ja? Mammai parasti tas ir forši, īstermiņā tas ir jauki, bet ilgtermiņā es pieļauju, ka daudziem šiem nožņauktajiem bērniņiem, un mammas grib labu, mammas grib iedot bērnam tuvību, bet viņas iedod viņam žņaukšanu, ja? Un smacēšana, mīlestības smacēšana, ka daudziem no šiem bērniem pieaugšā vecumā tuvība asociēsies ar smakšanu, un viņi gribēs distancētas attiecības. Ja? Mēs iekritīsim otrā grāvī. Tā kā, tas, ko dara speciālists, es skatos kontekstā, es skatos, kā tas, ko tu dari šodien, dar tev, tavai ģimenei, tavam bērnam, tavām vērtībām. Ko tas var nest ilgtermiņā? Mums visu laiku jāpatur prātā abas 2 lietas. Tas ir grūti. Taisnība, jā. Nu, par to informācijas daudzumu, kas ir pieejams mūsdienu vecākam, es arī esmu runājusi, ka gribot to labāko, gribas izlasīt visu un izdarīt visu, un beigās tu pats vairs nesaproti, ko tiešām tu gribi tam savam bērnam izdarīt. Kaut kāda tā... Es nezinu, vai var teikt mātes intuīcija, ja, vai kā vispār var nosaukt to, nu, to tavu iekšējo sajūtu, kas arī nevienmēr varbūt ir tā pareizā recepta, bet, man liekas, kaut kāds tas autentiskums savā vecākošanās tajā pieejā vēl ir jāsaglabā bez visas tās informācijas gūzmas, kas mums ir apkārt. Tas ir brīnišķīgs vārds, ko tu teici. Autentiskums.
Mēs arī tad, ja mēs neesam diži salasījušies, un ja mums nav dižas pieredzes, bet mēs veidojam attiecības ar mazuli, nu, ko tad mēs sākumā darām? Mēs par viņu rūpējamies, mēs ņemam viņu rokās, mēs viņu pārģērbjam, mēs viņu vannojam, mēs viņu mierinām, mēs par viņu priecājamies, rotaļājamies. Nu, pavisam tādas nelielas lietas. Un tur nav jābūt nekādai raķes zinātnei, ka šajā veidā rotaļājoties ar bērniņu, viņš izaugs laimīgs, un šajā viņš būs absolūti nabaks traumēts. Ja? Ka tātad, ja mēs pieejam tam bērniņam ar siltumu un ar labu nolūku, un nu, kaut cik, protams, arī ar saprātu, tad mēs neko diži greizi izdarīt nevaram. Ja? Bet ja mēs mētājamies nemitīgi no vienas teorijas pie otras, lasām grāmatas nemitīgi, tā vietā, lai vienkārši būtu kopā ar bērnu, mēs atņemam sev to parasto kopā būšanu. Tādu, kāda tā ir. Un bērns jau diezgan labi pasaka priekšā, ko viņam vajag, vai ne? Mm-hmm. Ir bērniši, kas saka, man vajag vairāk rociņās, un kāds, kas saka, ne, man vajag tieši pašam būt. Viens saka, man vajag ietīt sedziņā, un otrs saka, man vajag plikam gulēt. Ja viņi jau šito pasaka, mums ir savu uzvedību. Ja mēs viņus dzirdam, redzam, nu, lielu daļu mēs izdaram absolūti pareizi, jā, adekvāti tam bērnam bez jebkādas grāmatas. Mm. Par tām sagām sasmējos, jo man ir divi bērni un vienam ir tieši tas, ka vajag biezāko sagu un otram ir nevajag sagu. Jā, vai ne? Un šo uzzinu, šo parasti ļoti jauki saprot divu bērnu vecāki. Mm. Un, nu, protams, ar diviem bērniem vēl ir tas, ja pirmais man ir puika, tad es saku tā, nu es zinu, kā audzināt vienu bērnu vai puikām ir tā. Mm-hmm. Ja otrs piedzimst arī puika, tad es zinu, kā ir vecākajiem un kā ir jaunākajiem. Ja otrs ir meitenīte, tad es zinu, kā ir puikām un kā ir meitenītēm. Patiesībā es zinu tikai to, kā ir manējiem. Bet pilnīgi noteikti ir atšķirīgas vajadzības, vai ne? Jā, viņi nav klonēti. Jā, tāpēc jau tā viena recepte nav un nebūs visticamāk. Jā. Un es vēl gribēju tev pajautāt par sanāks nedaudz tādu... Es negribu teikt bēdīgāku tēmu vai kā, bet tas, ko es daudz apkārt šobrīd dzirdu, ir vecāku izdegšanas sindroms. Tāds ir vai ne? Es teiktu tā, ka ir izdegšanas sindroms, Jā. Bet joma, kurā mēs izdegam, pārsvarā ir joma, kurā mēs ārkārtīgi idealistiski esam startējuši ar ļoti augstām gaidām un prasībām pret sevi un netaupot spēkus, racionāli nespējot izmantot savus spēkus, ejam uz to maksimālo mērķi. Mm-hmm. Un atturēt sevi vai neiekāpt tajā grāvī droši vien ir tas pats, ko mēs jau sākumā runājot par septembri savu ekspektāciju samazināšanu. Jā, jā. Ko vajag bērnam? Es šo jau lietoju vienā sarunā, bet nu, ja man ir, tad man ir jāsaka par pietiekamu labu māti. Jā, Donalds Vinikots, viņš 1953. Gadā definēja to, kas ir pietiekami laba māte, un visjaudīgākā joma, kurā šo jēdzienu good enough izmanto, ir IT. Ja? Tur kā risinājums ir pietiekami labs, tā momentā leiž vaļā, Jā. Nevis veido ideālo. Jā. Lūk, un tātad pietiekami laba māte, tā ir parasta māte, akcents ir uz vārdu parasta. Māte, nevis pārgudra vai supermama. Parasta māte, kura sākumā pēc bērniņa piedzimšanas sevi visu pilnībā dod bērnam, jo viņam vēl nav pielāgošanās spēju un viņš netiek galā ar pasauli. Bet šīm bērna pielāgošanās spējām pamazām attīstoties, šī pietiekama labā māte attiecīgi nedaudz atkāpjas no bērna, ļaujot viņam pašam tikt galā ar pasauli. Tātad tajā brīdī, kad viņš jau prot velties, mēs viņu vairs neveļam. Ja? Tajā brīdī, kad viņš jau var aizsniegt bumbiņu, mēs viņam vairs nedodam to bumbiņu, mēs tādā veidā palīdzam viņam pašam, ja? Un ļaujam viņam to izjust, ka viņš var. Un pietiekam laba māte, jauks piemērs tā ir tā mamma, kas, ja viņai nāk ciemiņa, tad viņa nevis ir iztīrījusi visu māju un nošmorējusi un sataisījusi un ikebanu vēl salikusi un nezinu, vēl matus ielokojusi, bet viņa ir nopirkusi labākajā gadījumā maizi, bet patiesībā viņa ir pateikusi ciemiņiem atnesiet lūdzu līdz svēdamo un lūdzu nomazgājiet trauks pēc tam, jo man mazais grūti iemiegu un es būšu. Priecīgi par to, ja jūs vienkārši nomazgāsiet trauks. Un viņa neatvainojas par to, ka istaba nav kārtībā.
Jā, es gribu novēlēt to visiem tiešām arī nebaidīties teikt un darīt un neattaisnoties par to, jo mums visiem būs vieglāk, man liekas, būt kopā. Un, jo tik bieži man arī ir bijušas situācijas, kad tev it kā, nu, kad draudzene prasa, varbūt var atbraukt ciemos, un tu pasaki, nē, jo tu neesi sakārtojis to istabu. Jā, nav kārtīga māja, kāds ir. Jā. Nu, tā padomā, mums ir cik gadu, un mēs atsakām saviem mīļiem cilvēkiem, jo mums nav salvetīts salikts kārtīgi, ja, vai grīdi izsūkta, nu, vai ne? Mm-hmm. Un tā kopā būšana ir svarīgāka par jā. To kārtošanu, vai ne? Jā, un turklāt, tad, kad pie manis nāk sievietes un klientes, jaunās mammas, tad es viņām uzdodu šādu jautājumu. Tad, kad tu aizēji ciemos pie kādas draudzenes, tu pēti viņas plauktus un putekļus, viņi saka, nē, es to neievēroju. Viņi saka, nu, lūk. Jā. Un... viņi varbūt ir tur tīrījusi pirms tām stundu, bet tu pat neievēroji. Tur jau tā lieta. Un ja tas puteklis tur ir, un tu to ievēro, tad tu nevis, vismaz es par sevi runāju, nevis nosot, bet nopriecājies. Jā. Es arī esmu normāls cilvēks. Tieši, tā ir. Precīzi. Urā, tad, kad mēs ieraugam kādu bērnu, kas ir nogāzies veikalā gar zemi, es domāju, paldies jā. Dievam, viņš nav, manējais nav vienīgais, vai tur ne? Tur jau tā lieta, tā kā bez liekām ekspektācijām un prasībām pret sevi, mans novēlējums visiem jaunajām mācību gadā, un tev novēlējums nu, turēties pretī tiem, kas grib knābāt, lai ir spēks un izturība un lai izdodas tas, kas tev tur galvā ir saplānots un sakārtots. Varbūt arī kāds patīkams pārsteigums vēl bonusā. Es domāju, ka mēs ar šādas nots arī nopaļosimies, bet pirms tam es gribu, lai tu podcasta playlistē ieliec kādu dziesmu. Pirms mēs turpinam varbūt jau sarunu par citām tēmām. Olala, kādu dziesmu tā. Jā. Oi, nu gan tu man. Man vislabāk patīk, ja cilvēki nav sagatavojušies šim. Tas ir ļoti labi. Zini, es nezinu, es būšu tik nenormāli, varbūt banāla, bet pirmais, kas man ienāca prātā, laikam man vajag to spēcinājumu, un man šķiet, ka daudziem vajag Leonardu Koenu, Aleluja. Jā. Jā, skaisti. Šī dziesma ļoti piesāv man šķiet arī rudenim. Jā. Jā. Paldies tev. Es lieku playlistē un, nu, tiekamies pavisam drīz. Atā. Pagaidām atā.